Aizvadītajā nedēļas nogalē Ikšķili pieskandināja Ikšķos vidusskolas koris, kas ar skanīgām dziesmām sagaidīja ikvienu mācību iestādes absolventu. Skolas pirmsākumu Ikšķilē meklējam vairāk nekā 150 gadu senā pagātnē, bet šis gads 50. jubilejas zīmē aiziet pašreizējai skolas ēkai, kura nu jau 26 gadus var lepni saukties arī par vidusskolu. Un katrs gads, katra desmitgade ir nākusi Ikšķiles skolai ar jauninājumiem, ar paplašinājumiem, ar kaut kādām jaunām lietām. Bet savā darbā es vēlētos teikt tā, ka mums ir ļoti laba skola, Ikšķiles vidusskola, bet es gribētu, lai mēs pēc kādiem 3-4 gadiem varētu teikt, ka mums ir izcila bērni, izcila pedagogi un mums tiešām ir izcila skola. Skolas salidojumā vienkopus pulcējās arī kādreizējās Elkšņu skoliņas, kas uzskatām par pašreizējās Ikšķos vidusskolas priekšteci absolventi. Es esmu priecīga, kad es pabeidzu viņu, nepabeidzu slikti, pēc tam varēju iet tālāk mācīties. Un skolotāji ļoti daudz, par cik es Ikšķilē dzimusi un izaugusi. Visi skolotāji man bija pazīstami, man meitas sāk šitien skolā iet, vēl viens otrs skolotājs, kas te bija, kas viņas mācīja. Tā kā esmu ļoti apmierināta. Un arī ar šito skolu apmierināti. Starp skolas ievērojamākajiem absolventiem ir vairāki šodien plaši pazīstami mākslinieki, literāti un sportisti, bet ne mazāk mīļi tā joprojām ir ikvienam tās kādreizējiem audzēknim. Patiesībā skolotāji, tas jau ir tas mūsu visa pamats. Man bija tas gods kādreiz mācīties pie skolotājas Kulpes, kur diemžēl nav ar mums vairāk. Tā bija mana pirmā skolotāja. Un, ja man prasa, ko es atceros no skolas, tad laikam 1. septembra, kad es lielām baltām bantēm matos, stāvēju tepatās pie šīm pašām durvīm, jo es vēl nācu pa šīm durvīm iekšā. Un ka mani veda drabošām rokām iekšā, bet pie rokas skolotājai nācu un mācījos visus 8 gadus, jo manā laikā bija tikai 8 gadi. Atšķirībā no daudzām citām skolām Latvijā, Ikšķos vidusskolā skolēnu skaits ir tikai audzis. Skolas apkopotā statistika liecina, ka pēdējo 10 gadu laikā tas palielinājies nedaudz vairāk kā par 300 audzēkņiem. Mums ir, paldies Dievam, pietiekoši labs, es pat teiktu, ļoti labs stadions, un mēs, kamēr ārā ir labi apstākļi, mēs jūtamies ļoti labi. Bet tad, kad mēs ejam zālē, ir 2 klases vienlaicīgi, tad gan mēs jūtamies mazliet tādi saspiesti, jo vienā zālē, ja katrā klasē ir pa 25, 28 bērni, ja vienlaicīgi 50 bērni, 50 pāri bērni zālē, ir grūti. Arī pašiem bērniem ir grūti. Lai gan pedagogi, gan skolēni savā mācību iestādē atkal varētu justies ērti, jau šoruden plānots uzsākt skolas piebūves celtniecību. Un šī lieta arī, kad trūkst šīs telpas, mums jau bija vairākus gadus ļoti aktuāla, un tāpēc mēs arī izstrādājām tehnisko projektu. Skolas paplašināšanai būs tūlīt, ir tagad beidzies iepirkums uz būvniecību, un mēs gaidām 17. datumu, kad kreditēšanas padome izskatīs mūsu iesniegumu, jo tās summas ir palielas. Mēs ņemam kredītu un mēs uzsākam septembra beigās Duram Lāpstu jaunā korpusa būvniecību, kas būs apmēram uz 400 bērniem. Jāpiebilst, ka arī pašreizējais novada priekšsēdis ir absolvējis Ikšķos vidusskolu un, protams, ir ļoti gandarīts par tik patīkamām rūpēm kā skolas paplašināšanu. Novēlu saglabāt to pašu azartu, šo pašu degsmi, šo pašu tādu acīs zirgstelītes pedagogiem, skolēniem būt ļoti atbildīgiem, labi mācīties, jo mēs ar pašvaldību esam darījuši daudzas lietas, lai arī ieinteresētu mūsu skolēnus, gan arī skolotājus. Un, protams, visiem veiksmi un izdošanos.